opinion of the steel, the smoking of the slender steel of the antenna, what was spelled is good of. Your day and say to me, she's glad you'll be a race. Well, that's it, you want to call it. What's it? How many times have you seen the same result of the USA? It is now seen in the future, Thank you.
smagas nedēļas. Trešā vieta meiteņu konkurencē B turnīrā Polīnai Kuznecovai. Pamanīja, ka tā ir otrā Kuznecova, kas saņem balvu. Visi, ka mums vārds Kuznecova, jums ir garantēta spoža šaka nākotnē, ja jūs strādāsiet. Izvēlēs Polīna balvu un kurpilde. Iepauzēja ar B turnīru. Vecumkļus mums vērtējiem un pārējiem pie visjaunākajiem, kuri šodien demonstrēja lielisku izturību, disciplinētību un tiešām C turnīrs normāči. C turnīrā ar 100% rezultātu uzvarēja Rafaels Remedijas. Да. Желаем руки.